lēmumi. Ja mēs esam no Dieva izredzēti, mēs esam izvēlēti, mēs esam bijuši konferencē, tur ir bijuši kaut kādas lietas, par kurām runāts un kas mūs kaut kur virza uz lēmumu pieņemšanu. Es tāpēc nedaudz gribu vēlreiz iziet cauri par šo konferenci, kuri nebija, mums tie viesi, kas nav bijuši, bet nu, jums būs jāpaklausās, ja, bišķi. Es ticu, ka Dievs arī jums kaut kur runās, noteikti tā būs, ja. Tātad, tur bija, mums bija dažādi viesi konferenci, mums bija Rīgā, 20 līdz 22. novembrī mums bija konferenci. Man tās bija brīnišķīgs laiks, jo 20. novembris bija mana dzimšanas diena, un man likās vienkārši, tas ir nu Dieva dāvana, ka es varu trīs dienas būt tādā, kā lai saka, tādā Dieva svētā gara sālījumā, vai kā varētu teikt, kaut kādā tādā šķidrumā, tādā eļā, vai ne? Tad mums bija trīs tādi lieli tādi ciemiņi, bija četri runātāji kopumā, ja tad bija Gabriela no Vācijas, ja šī sieviete, kura kalpojas kopā ar Rihardu Bonki, vai ne? Un kura tagad šīs te sievietes, kuras ir pārdotas verdzībā Eiropā, viņa palīdz viņām tikt laukā no šīm lietām. Tur tās liecības bija, tās es nepārstāstīšu, tās vienkārši bija, nu, šermaļi iet pa kauliem, ja, kā tur, kā tomēr, kā pat vīrs var savu sievu pārdot, ja. Un viņa netiek gadiem ārā no šīs te verdzības un tam līdzīgi. Un kā beigās tur viss tā sakārtojas, kad šī Gabriela ar savu komandu palīdz viņai atkal atgūt savu bērnu atpakaļ un atgriezties atpakaļ savā zemē. Tātad par tām lietām. Tad vēl bija, mums bija ļoti interesants Dieva vīrs no Panamas, mācītājs Alvarez. Viņš vispār, es tā varbūt jūs ieklausīties vai ne, bet viņš ir ļoti lielas draudzes, mazas valsts, bet lielas draudzes mācītājs. Viņam konferencēs mazākā telpa 35 tūkstoši cilvēku. Viņi savācās stadionā, kur 35 tūkstoši, un tā ir tā, nu, tāda parasta konference viņam, ja? Tad karsts cilvēks, mēs redzējām, ka viņš ir svētā gara vadīts, viņš dzird Dievu, viņš tūlīt pravieto, viņam nav nekādas tur robežu nekāda, viņš iet un dara to, ko Dievs liek. Mēs to visi nu, baudījām šajā konferencē arī. Vēl viens ciemiņš bija Madabuko, Anselms Madabuko, mūsu sens draugs, ja? Arī viņam bija ļoti interesants vārds, un es tos visus vārdus saka, mēģināšu salikt kopā. Nu un mūsu apustuls, mūsu bīskaps, Aleksejs Ļeģājevs, kas viņš tad ir evaņģēlijs reformātors. Tas nozīmē, ka viņam nepietiek, viņu Dievs nav sūtījis tikai runāt par evaņģēliju. Viņu Dievs ir sūtījis runāt par evaņģēliju un mainīt šo zemi jau šodien. Un viņš vienmēr cīnīsies par to, lai uz šīs zemes Dieva likumi nostiprinās. Un pat cik mēs esam šīs te draudzes draudze un sekotāji, un tad mums ir vairākas lietas, kas mums ir svarīgas. Mums ir svarīga ļoti slavēšana, pielūksme, jo tieši tā ir tā, kas maina varu uz šīs zemes. Jo mēs zinām, ka šī vara, šīs pasaules vara ir vēlna rokas, mēs zinām pēc mācības, ja? Bet tad, kad mēs slavējam savu Dievu, kas ir pārāks par vēlnu, tanī brīdī atverās debesis un Dievs sāk valdīt arī uz zemes. Tāpēc viņam vajadzīgi šie pielūdzie, viņš meklē uz šīs zemes nevis vienkāršu cilvēku, viņš meklē pielūdzē. Pielūdzis ir tas, kas ne tikai saka slava un dzīvo citādāk, bet tas, kuram tas ir dzīvesveids, kurš ar savu dzīvesveidu pielūdz to kungu. Ja? Un viņš grib iedzīvināt savā dzīvē šos te likumus, ko Dievs mīlestībā mums ir devis. Nevis kā slogu, nevis kā žagaru, nevis kā kaut kādu asu būtu, bet kā mīlestību. Ja? Tātad, es gribētu sākt runāt, bet nesaprotu, kur ir slavētāji pārējie? Mums jau tā ir mazums, tā kā vajadzētu visiem būt šeit. Nu tā, pirmais, ar ko es gribētu sākt, pirmā bija šī Gabriela, kur runāja. Tāpēc, ka šajā konferencē ir jādzird, ko Dievs runā, nevis to, ko tieši tā kā cilvēks, tur būs visu kaut kas, tur būs kaut kādi notikumi, tur būs liecības, bet tev ir jāizlaupa no visas konferences ārā pats galvenais, ja? Pirmkārt, nu, tas ir lietas, kas varbūt tavā dzīvē konkrētas, kaut kāds intīms lietas, būs tu saņems atbildi, kā rīkoties, jo Dievs runā, lai cilvēks varētu pareizi labi dzīvot un uzvarēt savā dzīvē. Jo mēs zinām, ka Dievvārdā ir teikts, ja tu ticēsi tam kungam, tu būsi nodrošināts, vecā darība teiks, ja? Tici praviešiem, klausi praviešiem, kad bija Egils te vien dienu to citē, ja? Un tu uzvarēsi.
Un šie pravieši, kas ir sūtīti uz, tad šajā reizē konkrēti uz mūsu konferenci, tad tie no Dieva atsūtīti cilvēki, un cilvēkam, kas sēž zālē, ir iespēja vai nu noraidīt šo priesteri, šo pravietu, vai nu pieņemt savā dzīvē, un Dieva vārds saka, ja tu pieņemsi viņu, tu uzvarēsi. Kaut kādās lietās savā dzīvē. Man arī, teiksim, ir kaut kādi noteiktas lietas, kuras, teiksim, man ir jāmaina. Man ir viena lieta, es, nu, tur neteikšu kas, bet ir viena lieta, teiksim, manā dzīvē, kas man ir jāmaina, tāpēc, kad es tieši runāju par Madabuko vārdu, es par to piemināšu, to lietas ir vēl, man ir konkrēta lieta jāmaina, man ir konkrētas lietas jāizdara, es sapratu to. Ja, varbūt tu esi kaut ko jau tā kā pirms konferences dzirdējis no tā, un tad, kad konferences tu dzirdi vārdu, tu saprati, jā, yes, tas jādara. Un tu būsi gatavs darīt, nevis vienkārši tikai nejēgā klausīties Dievu vārdu. Klausi, tad reliģijā tu ielies. Jā, tāds likums, jā, vod, tas likums priekš Vilmas, tā šis priekš Ārijas, tas priekš Dainas, tas priekš Aldas. Pats tu tikai, nu, tā kā vārdu šķirsti un tik 10 bībās, tur dažādos valodās citiem citējā. Pats savu dzīvi nemaina. Dievam vajag, lai tu papriekš maini savu dzīvi, un tad arī apkārt mainīsies, vai ne? Tātad, ko tad Gabriela pats galvenais, ko viņa teica, kas man, es varbūt vēl varēs citi, nu, kaut kādā laikas prīdī vēl mēs, es domāju, mēs vēl atcerēsimies šo konferenci, ne tikai es. Un varēsim vēl papildināt, ko tad viņa teica, bet man visvairāk no visa tā, ko viņa stāstīja par šīm te lietām, par ko viņa tagad strādā, par šīm te verdzībām un sieviešu verdzību, man visvairāk tomēr iekrit sirdī tas, kad viņa teica, viņa teica, ņemi jaunai paudzi, viņa veltīja tāds vārds, ņemi rokās karti, rādi Dievam pilsētas, jo tad ir labvēlīgs laiks, un Dievs palīdzēs tev stādīt pilsētās draudzes. Ja? Nu, šīs lietas, tā ir, tas ir nopietnis tāds paziņojums, ja? Garīgai pasaulē, vai ne? Viņa tā saka, ka viss ir tagad gatavs tam, ja? Nosauc pilsētas un Dievs palīdzēs tev šīs lietas darīt. Vēl viena ļoti, tad viņas dievkalpojums saucās saistībā bija ar Goliātu, tad tu, nu, uzvar savu Goliātu. Mums dzīvē katram ir kaut kāds Goliāts, kas tev liekas, viņš nav uzvarams. Viņš nav uzvarams. Un cik interesanti pēc tam, neviens jau no tiem cilvēkiem jau nezin, ko viņi sludinās, bet cik interesanti, kā Svētais Gars to visu ir savienojis, viņu domas, un kā viņi sludina, un par ko viņi sludina. Ja? Viņi saka, nogalina savus Goliātus. Ja? Tā pašā laikā tūlīt pēc tam izskiem laukā Alvarez, viņš paprasa vārdu, viņš nebija paredzēts tur vai ne, un viņš prasa vārdu, un viņš atkal sāk runāt tieši par svētībām, par arī par to, tev ceļ augšā šai cīņā, viņš ceļ augšā faktiski, ja? Un tur tāda svētdarbība arī bija, vai ne? Tālāk Alvarez, šis mācīties no Panamas viņš bija, vai ne? Viņš nākamā rītā runāja, un man vispār jāsaka liels paldies mūsu slavētiem, ka viņi labi pastrādāja kopā ar visas jaunās Latvijas jaunās paudzes slavētēm, ka slavēšana bija brīnišķīga, un es gribētu, lai varbūt Miks līdz dievkalpojuma beigām sameklē šo te slavēšanu 21. No rīta, ja? Un mēs beigās uzliksim to, nu, lai visi redz, kā tur bija. Bet, nu, svētā gara izliešanās bija spēcīga, jo laikam bija vienotība, gribēja noteikti. Tur nebija tā, ka katrs grib kaut kā tur izdziedāties, tur patiešām svētais gars varēja līt un spēks nāca. Jo bieži vien ir, kad tajā otrajā sestdienas rītā, nu, vienkārši es zinu, ka konferencēs ir tā, kad iepriekšējā vakarā vēl tur kaut ko pabeidz, un arī tie dziedātāji, tie klausītāji, tādi pus aizmiguši no rīta, vēl 11. Ja nākamā rītā, bet šī te slavēšana, un tas viss tā kā atmodināja, sadrebināja visu, man liekas, to kristīgo centru, vai ne, un tāds darbības sākās tāda laba, nu, svētā darbība. Tātad, par ko Alvarez runāja? Viņa galvenā tēma, varbūt man kāds arī nu, kaut ko pielikt klāt, kas dzirdēja, kas tur bija, lai mēs varētu kopīgi to apspriest. Tad Dievs ir svētība devēs, viņš par to runāja. Dievs grib tevi svētīt. Viņš ir Dievs, kas ir sagatavojis svētības, un tādas svētības, kas skumjas līdzi nenes. Ja? Jēzus ir tas, kas pārvērta lāstu mums par svētību. Tāpēc bieži varētu būt tā, ja tu neesi pelnījis lāstu un tev kāds lādē, lāsts atgriezies atpakaļ. Bet tā cilvēka, kas lādē, tas ir ļoti nu, bīstam tā darīt. Tāpēc ir lāstiem uzmanies. Dievs tev ir radījis, lai tu svētītu, nevis lādētos. Ja? Tāpēc labāk savu muti attīrīt no šīm lietām, ka tu nenostājies Dievam pretējā pusē un tu ļoti ātri var kļūt Dievam par pretinieku. Ja tu kļūsi Dievam par pretinieku, kā mūsu mācītājs Aleksijs saka, malaņ iepakažatsa. Ja?
Bet tas ir arī divi bērni, to bieži vien arī izdara. Tāpat kā mūsu bērni reizēm skatās mammai acīs, saka, es, man to nepatīc, es tev negribu un viss kaut ko tam līdzīgi. Tāpat arī divi bērni dar reizēm. Ja? Bet tur mums jābūt gudriem ir nenosēties otrā pusē. Tad Dievs mūs ir radījis un caur Jēzu Kristu, lai mēs būtu šie labie darbi, lai mēs būtu par svētību citiem. Ieklausies, citiem. Tu esi svētīts, lai būtu par svētību citiem. Gribi būt svētīts, padomā arī par citiem. Tad tā svētība vieglāk atnāks tavā dzīvē. Tad Kristus ir miris, lai mēs būtu svētīti. Viņš kļūp par lāstu, lai mēs būtu svētīti. Mums tas ir jāatcerās, acīm redzot, kaut kāda procesa notiek šajos, te kaut kādos sarežģītos ekonomiskos, politiskos laikos cilvēkiem. Ja? Un tas Dievs grib atgādināt, tu esi svētīts. Un viņš ir atjaunojis Ābrahāma svētību. Ko tas nozīmē? Kas tevi svētīs, tas pats būs svētīts, kas tev nolādēts, tas pats būs nolādēts. Ja? Tāpēc arī tu uzmanies ar šīm lietām, ja? Un arī saprot, ka tu vari būt kādam par svētību, kādam par lāstu. Tad svētība, kas tas ir, viņš teica? Tā ir atklāsme, kādi ir Dieva plāni. Tā ir atklāsme par Dieva plāniem. Tā ir lielākā svētība. Kad tu saņem Dieva plānus, mums reizēm liekas, lielākā svētība man ir leduskapī, lielākā svētība man ir garažā, ja? A Dievs saka, principā viņš, kad man, jo tas ir, kas ir svētība, tas ir kaut kas atdalīts no šīs pasaules, kaut kas atdalīts priekš Dieva, kaut kas no Dieva atdalīts, ja? Un Dievs atdala mūsu kaut kādu dzīvē, kaut kādas lietas, viņam ir īpaši plāni priekš mums. Ja mēs zinām, Efeziešos ir teikts, kad mēs esam Dieva darbs, radīti Jēzu Kristu labiem darbiem, ko Dievs jau iepriekš, nu ļoti sen iepriekš ir sagatavojis, lai mēs tajos dzīvotu. Un es pateikšu, ka mēs vislabāk jutīsimies šajā zonā, kam esam radīti, kam esam uztaisīti. Tur mēs labi jutīsimies, tur būs labi mums, ja mēs noteikti dosim kaut kādu labumu citiem. Un tad mēs iepildīsim divu plānu. Kas tie ir par darbiem? Un man ļoti patīk tas, ka viņš uzsver arī to, ka mēs paši atbildam par šo plānu izpildi. Dievs visu ir devis, lai mēs šos plānus piepildītu. Viņš visu ir devis mums. Mums ir talanti, mums ir kaut kādas iespējas. Iespējams, tu neredzi kaut kādas, nu, kaut kādas cilvēkam bieži mēs sakam, nu, ja būtu nauda, tad mēs visu kaut ko izdarītu. Bet reizēm tā nauda mums arī ievēr grēkā un aplamās vietās un nevienmēr esam lietojami, kur vajag. Man patika, kā Gabriela teica, ka viņa uzsāka savu kalpošanu, viņa nezināja, ko un kā darīt, viņa vienkārši izmantoja savu dzīvokli, nu, kad Dievs atklāja, ka viņa jākalpo šīm te sievietēm, kas uz ielas tiek pārdots, un viņa tad pieaicināja daktiri, pieaicināja medmāsu, viņa nezināja, kā samaksāt, bet par to starpu atradās pēkšņi viens cilvēks, kurš ieskaiti, uzzinājis bija kaut kā par viņu šo kalpošanu, ieskaitīja un sāka ieskaitīt viņas kontā lielas summas. Viņam vairs nav jādoma par to, kā tas notiek, tas vienkārši notiek. Viņa bija viņam zvanējusi, ja kas atcerās, kas bija, ja kas klausījās. Un prasījās, vai jūs ieskaitiet, tad nav, nu zini, kā nu gribas tā kā to sponsoru parunāt, kaut kā. Viņš es tikai nemin manu vārdu, tikai nemin nevienas summas, tikai nevienam neko nesaka, kas to dara. Viņš saka, kad es biju mazs uzņēmējs, maziņš, man gāja slikti. Un es Dievam apsolīju, Dievs, ja tu man palīdzies, es tavu darbu finansēšu. Dievs to izdarīja. Un viņš aizmirsa finansēt Dievu darbus. Viņš pats sev finansēja ilgas gadus, kamēr vienu dienu Dievs viņam atgādināja. Tu man solī, un tu to neizdarīji. Tagad skaiti iekšā šīs te Gabrielas darba tajā kontā, kur viņa šo darbu veic pie šiem cilvēkiem. Nu, lūk, tā kā Dievam ir kaut kāds īpašas plāni, vai ne, pie katram mums. Un, nu, tāds ir plāns, tiksim, Gabrielai. Nu jā, un šī te svētība, ja, par ko atgriežoties pie šīs svētības tēmas, ja, tā ir tāda liela svētība, ka tu zini, ka Dieva plāns tevi dos, tu zini, visapkārt ir vētra, visapkārt notiek kaut kādas lietas tev, ja, bet tā kā Dieva vārda ir teikts, pa vienu roku kritīs 1000, potri 10 000, bet tu izies cauri, kāpēc tu būsi pareizā vietā, pareizā laikā, pēc Dieva nodoma, un tu nebūs Dieva, nebūs jāmeklē, kur tu paliki, kur es vilmē liku šeit, kur būtu, un gribētu viņu svētīt, sagatavot jau svētības eļļu, jau tur nezinu kas. A Vilma nav tajā vietā. Nu, pieņemsim, tu saproti, ka es tā jokojies. Ja? Viņa nav. Dievs saka, ka mēs viņu sarunājam, ka viņa būtu, viņa nav. Ja? Tāpēc ir svarīgi būt tajā vietā, kur Dievs tev aicina. Liela svētība ir sadzirdēt Dievu. Tā ir liela svētība, tas ir jāglaba, tas ir dārgāks par zeltu. Un par to mēs parunāsim vēl tālāk. Ja? Šī svētība. Tā ir spēja nest augļus.
Tā ir spēja nest augļus Dieva darbā. Dievs dod šīs spējas tev, ja? Bet tev vajag drosmi, jo bieži vien mums ir bailes. Jo Dievs mums liek iekšā iet tur, kur mēs vēl tagad neesam gatavi. Mums liekas rīt, parīt, aizparīt, vēl kaut kā. Dievs saka, es tev apbruņoju, es tev dodu visu, vai ne? Tu varēsi nest šos augļus. Tā ir svētība, nest augļus. Un tu būsi, tu, Alvarez uzsver, ka tu neesi aizspros, tu neesi tas, kas kaut kur nepareizā virzienā citus vēl. Tu dzirdi Dievu, tu esi savā vietā, un tas, ka tu esi savā vietā, arī citiem ļaus iet kaut kādā savā vietā. Tu esi kā ceļš arī citiem, vai ne? Un viņš saka, ka tu neesi aizspros Dieva darbam, tu neesi ne Jezabele, ne Herods. Tu esi svētīts Kristus sekotājs, un tu arī rādīsi kopā ar Kristu ceļu kādam vēl, ja? Tu būsi tas, kurš saņem svētību, tu esi īstā vietā, tu esi saistībā ar Dievu, tu esi dzirdējis viņu plānus, un tu esi tas, kas var dot svētību arī citiem. Pēc vēl vāres tās dienas dievkalpa par svētību, tālāk mums maize dod šis priesteris Anselms Madabuko. Un tur iet, mēs saka, dzirdām vārds par atjaunošanās laiks, pats galvenais, bet atjaunošanās laiks. Gabriels saka, paņem karti, lietas tur saliec ir tās lietas, viņa saka, nebaidies Goliātus, uzver savus Goliātus, ej uz priekšu, ja? Alvarez saka, esi citiem par svētību, esi īstā vietā, saņem divu plānus, ja tā, nu, Dievs runāts ar katru, tā kā viņš runā papildinot to iepriekš teikto, ja? Un Madabuko ir ziņa priekš mums atjaunošanās laiks, jauna sezona. Un par ko viņš runā? Viņš saka, tev bija sezona, kad Dievs pieļāva tev dzert šo rūgto kausu. Kāpēc? Tāpēc, ka tu esi viņa īpaši kāps, tu esi īpaši izredzēts. Šiem kalpiem reizēm ir jādzer arī šis kaus. Nu, ir jādzer, tāpēc, ka tur notiek kaut kādas pārvērtības ar cilvēkiem, kaut kādas situācijas, un ir dažreiz, kad šis rūgtais kaus ir jādzer. Nu, viņš stāstīja tur sev par sevi piemēru, ja, tur arī, ja. Es tur tam nepieskaršos, ja. Viņš teica, tev ir dots pravietisks vārds, ko es īpaši pierakstīju. Šis pravietiskais vārds, ko Dievs tev dod, viņš ir jāatskaņo, viņš ir jāpravieto katru dienu. Viņš teica, ka šis pravietojums neatnāks bez cīņā. Kāds ir cīņas? Celties augšā, pravietot, runāt, atdalīt tam laiku. Pat, ja tev nekas neparādās, pat, ja tu neko neredz nekāds izmaiņas, pravieto vienalga. Runā, runā un runā šo vārdu. Lai šis vārds var sākt realizēties. Ja? Jo mēs zinām, ka lūkšana pati savā spēkā attiešos augļus. Ja? Viņš saka, neignorē arī Dieva laikus. Ir jāpaklaus svēta gara vadībai. Neignorē šos laikus, šis ir īpašs laiks, sākas jauna sezona, vecais pēc tev bija rūgti laiki, tev bija smagi, jā, tu dzēri kausi, bet tagad Dievs saka, tu vairs nedzersi. Viņš ir šo laiku, viņš ir tā kā pieļāvs tavā dzīvē, ka tur bija kaut kādas cīņas, tur bija kaut kādas lietas, varbūt kādam kaut ko vēl vajadzētu, Dievs kaut ko tur darīja tajā situācijā, un tev bija jādzer tas kaus, Kristus dzēra to kausu, viņš dzēra, viņš teica, ak, Dievs, kaut man paiet garām šis kaus, ja var. Dievs saka, nē, mīļais dēls, tu esi pats mīļākais, un tāpēc tev jādzer. Tu esi pats mīļākais, un tev jādzer. Bet tev nekas nenotiks. Tu izdzeris, un tu būsi par svētību citiem. Ja? Viņš saka, Dieva cilvēki dzird Dieva vārdus, un tos izsaka, un tos piepilda. Ja? Viņš saka, prasi Dievam atjaunošanu, un tu to saņēmis. Prasi, atjauno man spēks. Ved man citā līmenī, ved augstāk, vēl dziļāk, ja? Un tu to saņēmis. Un šeit viņš minēja Jesajas 51. Nodaļu, to gan es gribu varbūt pateikt. Tā Madabuko. Jesajas 51. Nodaļu. Tā, Jesaja 51. Tā ir vispār, nu, interesanta nodaļa kā tāda. Pants, viņš minēja 17. Sākot, ja. Bet tur ir mosties, mosties Jeruzaleme. Tas ir vārds tev, mosties. Mosties Jeruzaleme, celies, kas dzērusi no kunga rokas dusmības kausi.
Tātad līdz mielēm izdzērusi skurbuma krūku, ir kaut kādas lietas, ka tu lūdz, tev kaut kas neiet, tu lūdz, un tu tev liekas, ka tev neatbild, nekas tikai nemainās, nekas nenotiek. Mēs šī reizēm tas nav tā, ka tas ir velns, tas dažkārt tas varbūt vienkārši, tu neesi parunājis svēto garu, tas vienkārši ir, Dievs tev tur ir nolicis, tu izeji tam cauri, un tu tajā vietā vari nostāvi, tu kļūsi stiprāks. Tu meklēsi Dievu vārtu, lai ka tu varbūt būs izmisis, tu, un tu jūti, ka tev tik rūkts visapkārt ir, ja? Pat galvarējs, skurbums tā kā, ja? Bet tu izies tam, ka tūlīt beidzas, un Dievs tagad runā, šodien tas kaus tev vairs nav jādzer. Pat ja tu esi dzērs, vairāk nav jādzer. Ja? Un tajā situācijā, kad tu dzēri šo kausu, apkārt bija kaut kādi cilvēki. Un viņš saka, no visiem dēliem, ko dzemdējusi, nav neviena, kas vadītu to, no visiem dēliem, ko uzaudzinājusi, nav, kas paņem pie rokas. Tad nav nes, kas palīdz, nav. Šīs divas lietas jums notikušas. Kas gan mierinās tevi? Delde, drupas, bats un zobens. Kā lai mierinu tevi? Un tur viņš tur tā, tavi dēli guļ nevarīgi katrā ielgalā, kā stirnas tīklā, tie kunga dusmības pilni, tava dieva apskaitības. Tādēļ klausieties apspiestie. Jūs esat dzēruši, bet ne no vīna. Tas kungs, tavs dievs, kas tiesājas ar savu tautu, redzi, es paņēmu no tavas rokas skurbuma kausu, savu dusmu krūku, tev vairs nebūs jādzer no tā. Es liču to tavu apspiedēju rokās, kuri teica, Tad, kuri teica, noliecies, ka ejam tev pāri, tad tu lieci pie zemes muguru, lai tie ir ceļš, kur staigāt. Un tad bija tev, varbūt bija tāda dzīvē situācija, ka liekas, ka par tevi staigā. Tev bija ļoti grūti, bet viņš saka, tagad viss beidzās. Kāpēc tas bija? Redz, tur bija apspiedēji. Varbūt Dievs dod laiku dažkārt taviem apspiedējiem attapties. Attapties, atgriezties. Un lai tas notiktu, kāds cieš. Lai Kristus cieta, lai kāds ataptos. Kristus cieta, lai būtu ceļš atpakaļ uz tevi mājām. Dažkārt ir tā, ka tu cieti, ka tu jūties vientuļš, tu jūties, tevi kaut kādu noliek. Tev nepatiesi kaut kā apvaino, visādas lietas notiek, bet tas nevienmēr ir cilvēki. Tas dažkārt ir tā, no viņi to saka, viss notiek, bet tas tomēr ir Dieva pieļauts, un tu to kausu dzer, un tevi smagi, bet tu neesi Dieva pamests. Tu vienkārši iznes to, tāpēc, ka kādu Dievs grib vēl varbūt glābt vai kaut ko, nu tur ir kaut kāds laiks vajadzīgs. Ne visu mēs izprotam, bet viņš saka, tagad tas kauss vairs tev nav jādzer, viss, es apstādinu. Un ja Dievs saka, apstādina, tad arī nedzer vairāk. Pasaka, es nedzer vairāk, viss es atsakos. Tagad Dievs ir apstādinis, tagad tava lūkšana būs uzklausīt. Kāpēc? Jo laiks ir pagājis, ja? Un tur ir tālāk pie stotrie teikts, mosties, apvelt savu spēku cijāna, velt savas krāšņās drānas Jeruzālima, svētā pilsēta. Viņš nesaka, ka tu esi slikts, ka tev tāpēc, ka tev bija jādzer šis kaus. Mēs te runājam vakar, nezin, ko domāja tauta, ko domāja šie cilvēki, kuri redzējuši Jēzu nākot iekšā 5000 sekoja, 5000 bez sievam un viss. Viņš bija ķēniņš, viss ir tā kā Ozanna, Ozanna, viss, viņš tik ķēniņš, viņš uzvarētājs, viņš dziedina, viņš ir brīnumdarītājs, visi priecājas. Un pēkšņi tu tādu cilvēku ierauga, ka viņi nosoda, ka viņi liek cietumā. Ko tu domāt par viņu? Ko tu parasti cilvēks domāt tagad? Aleksija, teiksim, liek cietumā. A, ko tu domāt? Nu jā, laikam jau būs sagrēkojis. Ko tu domāt? Teiksim, kad viņam arī, Aleksijam, mūsu mācītēm arī bija tāds moments, ka viņam daudz gads atpakaļ bija viena puse paralizēta. Zini, ko daudz ir runājumi teica par viņu? O, nu redz, kāds tas jaunais paudzes mācītājs sagrēkojas laikam. A, viņš neko nebija grēkojis. Zini, kāpēc tas viss bija? Lai visi kurnētāji izrunātos. Viņš nesa šo kausu. Un vienu dienu viņš atmodās, un viss bija kārtībā. Saproti? Tāpēc te ir tāds uzmanīgs lietas, kas svētājies darbojas. Nevajag visu tik vienkārši tā nosodīt, izvērtēt kaut kā tur tā. Tev uzmanīgi. Es uzmanīgs ar to visu. Ja? Jo viņš saka, tagad viņš tev saka, mosties, apvelt savu spēku, krāšņās drēbēs tērpies, priecājas, tev uzvara ir. Es tev dodu uzvaru. Tas ir tik patās, ka Kristu, viņš saka, mosties augšā, trešā dienā, celies augšā, sāc saigāt, visi beidzies trīs dienas pagājuši. Tu biji ellē, tu biji kapā, tu biji krustā, bet tagad celies augšā. Tu iesi uz debesīm tūlī. Ja? Un tāds mūsu dzīve ir kaut kā tādi momenti. Ja? Tu tālāk palasīsi, tu patiešām tur ir tādas, nu, kaut kādas bijušas šīs cīņas, varbūt ne visiem, bet priekš kāda Dievs to runā.
Varbūt tev tukšuma laiks ir visais, ka tu liekas, tu Dievu nevar atrast, vai kaut kāds jocīgs lietas savā dzīvē notikušas ir. Tas beidzas, ja? Un tas arī, tas, nav tā, ka viņš neredzēja, kas notiek. Viņam varbūt bija svarīgi, kā tu rīkosies tajā brīdī. Kā tu, ko tu domās, ko tu teiksi, varbūt tu teiksi, kur tas Dievs ir? Man nevajag viņu vairāk. Arī tādi laiki reizēm ir tukši, lai redzētu, cik tu tici, ja? Bet viņš teiks, šis kauss ir beidzies. Tu esi pārbaudīts, viss kārtībā. Ja? Viņš teica, ka ir smagi kausi, ko katrs dzer. Kuras ir ko, kas dzer? Kuriem ir kopīga nākotne ar Dievu? Tie reizēm dzer šādus kausus. Viņi cieš dēļ citiem un cieš nevainīgi. Bet šodien Dievs atņem šo kausu. Viņš teica šeit, ja? Tāds ir šis te ziņojums, ja? Nu, tur viņš daudz ko runā. Es paņēmu šo daļu patreiz. Ja, kas grib redzēt visu pilnas dievkalpojumus, tiem vienkārši iet ng.lv un jānoskatās visi konferences. Ja. Vārds ir ļoti spēcīgs, ļoti svaidīts un, un es ieteiktu tev, jo tas ir domāts tev un tas ir domāts šajā laikā. Un tāpēc man būtu saka, nevajag nenonicini laikus. Ja tu atceries mācīties Aleksēs šeit šajā draudzē, sludināja, kad mums bija dzimšanas diena draudzē. Viņš teica, laiki diktē, laiks diktē notikumus. Novērtē laiku pareizi. Ja tu būsi pareizā laika pareizā vietā, vietā viss būs kārtībā. Ja tu neklausīsi svētā gar tai darbībai aicinājumam, tu var nonākt tajā vietā, kur tev nevajag būt. Un tad notiks slikts lietas, jo Dievs tev ir sagatavis glābšanu citā vietā, un tu esi atkal kaut kur aplām. Tātad Aleksējs mācīties, Aleksējs, ko viņš sludināja. Viņam, protams, viņš kā reformātors evaņģēlis, viņam bija uz sirds šīta lieta pilsētas un cilvēki, saucās viņa dievkalpojums. Un viņš tur atceramies, viņš runāja par tēvreiz, par šo lūkšanu viņš runāja arī, ja? Un pievēršot uzmanību šeit mūsu konferences nosaukumam, da priģot tajā carstvietojo, ja? Pareizs, lai nāk tev valstību, tad, ja? Lai nāk tava valstība. Un te ir domās, tā, kā? Tā ir lūkšana, lai tava valstība nāk kā debesīs, tā arī uz zemes. Un šis ir tas, tas galvenais āķis. Lai nāk tava valstība kā? Kā debesīs viņa ir, lai tāda pati nonāk uz šeit zemē. Mēs jau runājam pagājušreiz un daudzreiz šī zemes valdnieks kopš seniem laikiem ir velns. Bet Dievam ir Dieva tauta, Viņam ir savas vēstniecības, kur ir cits likums, un viņa tautē tā patās kā amerikānim Latvijā, ka viņš dzīvo. Amerikāns Latvijā nepakļāvas visiem Latvijas likumiem. Nu, kaut kādam viņš pakļāvas, bet tikko tas skars viņu tā, kaut kur. Amerikas likumi viņam, viņš pieder Amerikai. Viņš pieder Amerikai. Tu esi šajā pasaulē, tu esi ienācējis caurgājais tranzītā. Tu ej uz debesīm. Tāpēc tu esi no citas valsts, ko tu piedzimi no Jēzus Kristu, tu piedzimi Dievu valstībai, tu esi citas valsts pavalstnieks. Tev ir vēstniecības, un tās ir draudzes, un tāpēc ir svarīgi būt vēstniecībā. Ir svarīgi būt draudzē, iestājušamies, viņš nāks pēc draudzes, kas ir draudze, tā ir vēstniecība, tā ir Kristus miesa, tā ir viņa līgava. Viņš nāks pēc līgavas. Tāpēc šo te pat pēdējos laikos visi grib kaut kā, nav tik svarīgi būt draudzē. Es pateikšu, nē, ir svarīgi būt. Ir svarīgi būt, ja? Tas ir viena lieta. Bet tad, lai šī debesu valstība nonāktu, kādam ir jālūdz, kas pazīst Dievu, viņam ir jābūt tādam, kas var atvērt debesis. Mēs zinām, ka mēs debesis atveram ar desmitām tiesām, ar pienesumiem, ar lūkšanām, ar vaidiem. Mēs kā Dieva bērni varam atvērt debesis priekš šīs zemes. Un tad mēs sakam, Dievs, tas, kas ir debesīs, tas var nonākt uz zemes. Kāpēc? Tas ir vislabākais, kas ir debesīs. Kas ir debesīs? Tas, kas aprakstīts šī grāmatā. Tas ir vislabākais. Mums liekas reizēm, vai tur tādi baušļi. Un vēl saka, jā, baušlis, tas ir kaut kas šausmīgs slikts. Nē, baušlis ir mīlestības čuksti no Dieva. Viņš saka, šī pasaule vienkārši darbojas tādā sistēmā. Jo Dievs jau vairāk neko nedara tādā. Nu, pasaule darbojas, kā viņa darbojas, likums strādā. Un viņš mums atklāja noslēpums, kā šajos likumos dzīvot. Citi cilvēki dzīvo un nezin, bet tu zini, tu var uzzināt, tevi noslēpumu atklāt, tu esi noslēpumu turētājs. Un mēs esam tie, kas atver debesu, saka, lai tava valsts ir notiek šeit uz zemes. Un mēs, kad lūdzam par kaut kādām lietām, ja tu esi taisnājis Dievu priekšā, tu esi nevis vienkārši kristies, bet tu esi taisnājis.
Tu pieņem šo taisnošanu, tu darbojies ar priekš citiem, tu esi izmantojams Dievam. Un viņš atgādināja to, vai ne, kad nu, tās ir tās rakstvietas, ja, kur ja pilsētā, ja pilsētā tur viens, divi, desmit, cik no tie taisnējā, vai ne? Un faktiski, ko Bībele māca? Jo vairāk pilsētā ir taisno, jo vairāk ir tie, kas saka, lai debesu valstība nonāk uz zemes, jo šī pilsēta ir aizsargātāka. Jo Dievs saka, es viņu neiznīcināšu. Ja? Tāpēc, ka tur ir taisnie. Mēs esam zemes glābēji, gan individuāli sludinot evaņģēliju, gan principā būdam šajā pilsētā. Tāpēc arī mums ir svarīgi nevis vienkārši braukāt kaut kur, tev ir svarīgi būt tur, kur Dievs tevi nolicis un kur tev jābūt par svētību. Jo mēs zinām, ka Noāmi, viņa aizbrauca uz citu valsti, ka tur bija bats viņas valstī. Un kas notika? Viņa aizbrauca uz citu valsti pēc uz bagātu valsti kaut kādu, nu pēc labumiem. Kas notikās? Viņai tur nomira abi dēli, nomira vīrs, viņa atgriezās atpakaļ viena, nu labi, ka tā vedekla viena no sešas zemes atbrauca viņai līdzi. Viņa bija visu zaudējusi, un kamēr viņa tur visu zaudēja, pa to laiku viņas pašas zeme uzplauka atkal. Dažkārt ir jābūt kaut kur, nevis tur, kur ir labi, bet tur, kur Dievs tevi nolic. Un pat, ja tur būs bats, es tev pateikšu, tu izdzīvos. Kāpēc? Tu debesis atver. Tu izdzīvos. Varbūt tev nebūs nezin kas, bet tu izdzīvos, tu nenomirsi. Tāpēc, ka Dievs ir ar tevi. Un tu esi lūdzējis, tu esi pielūdzējis, kur cilvēks ir pielūdzējis, tur debesis atverās, kur atvērās debesis, tur atnāk liktenis no debesim, nevis no šīs zemes. Tu tici man? Es te tā iedegos, bet tu tici? Tu esi īpašs cilvēks, kas dzīvo ne tikai priekš sevis, ne tikai priekš tu esi par svētību citiem. Mēs atgriežamies, tas savienojas ar to, ko Alvarez studināja. Tu esi svētība ne tikai sev, tu esi svētība arī citiem. Tu esi īpaši izredzēts cilvēks. Dievs tev ir izredzējis kā tādu avotu, no kura iziet viņa vāra, viņa lietas. Ja? Jo viss apkārt pasaulē darbojas vēlna likuma. Kāpēc notiek nelaimes? Nu, tāpēc, ka vēlns ir nogalinātais, zadzējis, laupītais. Tāpēc viss tā notiek apkārt. Kas notiek, ja tu paņemsi šo vāru, Dievu vāru, un tu nostāsies, būs daudz lietas, ko vēlns nevarēs izdarīt. Viņš nevarēs izdarīt. Kāpēc? Tāpēc, ka tu tevi saikni debesīm, un tu nostājies starp zemi un debesīm. Un tas ir aicinājums uz to. Domāt par cilvēkiem un pilsētām, par savu tautu domāt, par to aicina mūsu mācītājs. Ja? Un es esmu priecīgi, ka mums 4. Decembrī, piekdien, visiem paziņiem piezinat, piekdien šeit, Pulkstēni 19. Ir Kurzemes lūkšana. Zanet, es varu domāju, ka var aicināt arī kristieši, arī nekristieši, devi nav kā. Ja? Tā būs šī stāvēšana uz mūriem. Tas būs, ka mēs vērsim vaļā debes, teiksim, nē, vēlns ir kaut ko sadomājis, saplānojis uz šīs zem, priekš mūsu pilsētu, priekš mūsu zemes. Viņš jau būtu grib iznīcināt mūsu bērnus, mūsu tautu, bet mēs teiksim, nē, nē. Mēs stāvēsim uz mūriem, teiksim, nē, lai Dievprāts notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Uz šeit, šajā zemē. Un mēs gribam, lai mūsu mazbērni izaug, mūsu bērni iegūst izglītību, un lai arī apkārt noteikti nezin kas. Bet mēs, mūsu zemē, mēs stāvam uz robežām un sakam, nē, šeit ir taisnie, mēs esam pielūdzējis zeme, mēs pielūksim to kungu patiesībā un garā, mēs kalposim viņam svētā glītumā, un šeit nebūs. Tā kā vēlns kāro. Un tas ir atkarīgs, cik mēs šodien atdalīsim laiku tam. Mēs varam arī nebūt tur, mēs varam neibraukt uz šīm lūkšanām, mēs varam uzskatīt, ka tas ir kaut kāds muļķības, mēs tajā laikā aiziesim uz kīno, mums ir jāskatās kaut kāda, nezinu, ziepa opera, mums ir ļoti svarīgi kaut kādu, nezinu, tur izravēt dārziņu vai vēl kaut ko. Istabs iztīrīt par to laiku. Ļoti svarīgi piekdienas vakarā. 19. Jā, tā ir šī stāvēšanas mūriem. Šis ir laiks, kad Dievs atjauno šos ķēnišķos priesterus, kas stāv kā priesteri un kā valdnieki, kā ķēniņš šajā zemē. Tu neesi tāds valdnieks, bet tu saproti, ka tu esi no debesīm. Tu saproti vienu dienu, ka tu esi izredzēts, tu esi īpašs, tu esi izredzēts no Dieva. Viņš tev ir meklējis, atradis, viņš tev uzrunāja un tu atbildēji. Un tu pazīsti viņu, vairāk vai mazāk. Tev ir iespēja viņu dziļāk iepazīt. Bet viņš saka, tu šodien esi vajadzīgs, tu esi mans karavīrs, tu esi ļoti vajadzīgs šodien. Ne?
ķēnišu priesteri tad atjaunošana, jo caur tiem viņš var darīt. Tie, kas ir priesteri, kas atver debesis, kas lūdz un kas arī ar varu pasludina Dieva prātu šeit uz šīs zemes. Valda viņa vārdā šeit. Tad viņš saka, grēku un lāstu laiks ir pagājis, ja? Un taisnajam ir laiks pacelt balsi, lai aizsargātu Dievu likuma principus šai zemē. Jo tie dod labklājību. Tie šo zemes saglabā, tie to pieaudzē. Teiksim, kā tas ir, es pateikšu. Tu strādā kādā darba vietā. Tu strādā kaut kur, un tur kaut kas notiek ļoti nelabs. Es tev pateikšu, tu nedrīkst aiztaisīt acis, jo tu tieši šī laika dēļ esi tur. Un tu nedrīksti pateikt, es neko neredzu, viss notiek, tas, lai mani neskar, es tā klusi dzīvošu, klusi lūkšu, klusi dzīvošu. Tu esi tur. Nu, ne jau, lai tur taisiet šausmīgu karu, bet tu esi tas, kas nestot Dievu priekšā, un tu pats neiesaisties tajā. Un tad, ja tev būs moments, kad tev prasa, tad tev jāzina, ka tas ir no Dieva inspirēts pasākums, un tev ir jāpasaka taisnība. Un tu nedrīkst melot, jo tad tu būsi vēlna pusē. Vēlns kaut ko veido, tu esi kaut kādā vietā, un tur kaut kas notiek, kas ir nepareizs. Un tu esi tajā vietā tikai tāpēc, ka tu esi ķēnišs priesis, un Dievs tev uztic šo lietu. Viņš grib to visu glābt. Un tu nevar pateikt, es neredzu, es negribu, es šo kausu cert negribu, man tas nepatīk, es pastāvēšu klusiņā maliņā. Nē, tu tur esi, lai tas viss apstātos. Varbūt tev vajag drosmi. Es nedomāju, ka tev tur kaut kas briesmīgs notiks. Tev vienkārši vajag drosmi stāvēt tajos principos, ko Dievs no debesīm radījis ir. Nezakt, nelaupīt, tur nezinu tās visas lietas. Ja? Jo bieži tu var būt kaut kur tādā vietā, kur tas notiek. Es zinu pēc sevis, kad es strādāju dažādās valsts iestādēs. Un tur bija dažādas, kaut vai tas, ka tu neiesaistīsies klačošanās, jo bieži tur ir kafiju dzer, un tas stundām klačojas. Aprunā citus, taisa intrigas, taisa tīklus visādus, ja tur, nu, neeji tur iekšā, nevajag, neesi tajās lietās aktīvs. Ja tu esi ieraudzis, tu sev, kas nav pareizi, ēd Dievu priekšā un brēc, kas te notiek? Un pats tur neiesaisties, stāv malā no tā. To es tev gribu pateikt. Tas ir nopietni. Arī tādā veidā tu vari ļoti vienkārši ietekmēt šīs pasaules dzīvi. Palikt pie Dieva principiem. Tad tev ir jāizsargā šie Dieva valsts taisnības iekarojumi. Un jāsaka, nešķīstība, tā cīnīsies pret tevi. Nešķīstībai tas ļoti nepatiks. Nešķīstībai varbūt tevi varbūt apsmies, varbūt tev kaut kā paķers tevi. Visādi. Man arī visādi ir bijis. Kaut tie tāpēc vienkārši, teiksim, nedzeru. Un tagad tev ir tāda pasākuma visādi, tur zini, kā tur visādus, arī pašvaldībā visādus, tur pašvaldībās mēs būtu dažādi tur pasākumi, vai ne, un tu nedzeri, tagad tev stundām tur tīnciņi, kāpēc tu nedzeri? Nu, es izmantoju šos te jautājumus beigās, ka es sāku not par Dievu, ja nelik man mierē, es sāku not par Dievu. Nu, sāku man jokiem, bet pēc tam, nu, tad es pateicu arī, ka man viss ir atļauts, bet ne visu man vajag. Un tam līdzīgi, tas ir cits stāsts, bet... Tad ir tas moments, ka varbūt tas var sākt runāt par savu Dievu. Tas ir tā kā tāds izaicinājums uz to, ja? Tad viņi apklust arī parasti. Tātad vēl pēdējais, ko es gribu parunāt, tad Madabuko šis te mosties, atjaunojies. Aleksejs saka, domā par pilsētām, tu esi īpašs cilvēks, tu esi izredzēts, lai šī zemes liktenis atkarīgs no tevis, no katra viena. Ja? Un tad Alvaras mācītājs, viņš pabeidza, 22. pabeidza savu to, nu, šo te runu, viņš pabeidza ar citu dievkalpojumu jau, ja, un tas bija ļoti spēcīgs dievkalpojums. Viņš teica, izeji no sava tā, no, viņš runāja par alu, viņš runāja, kas zina par Ēliju, tad šis te pravietis Ēlija, kas bija ļoti spēcīgs pravietis, mēs zinām, ka viņš nemira, bet viņu dievs parāva debesīs, viņš nemira. Un, bet viņš bija pirms tam tur daudzas šos bāla, šos te priesterus iznīcinājis, tad Dievs viņu kaut kādās cīņās veda, viņš bija drosmīgs, viņš darīja, un pēkšņi viņa dzīvē atnāk moments, ka viņš ir sabijies, jo Jezebela teica, es ar tevi tā izdarīšu.
Un kāpēc viņš tā nobijās, nevar pateikt, bet viņš tā nobijās, ka viņš metās, ka viņš bēga uz tūkstnešainu vidi un alā, viņš pavadīja alā laiku, lai es bāju, viņš paglabājas. Kas ir alā? Viņš bija pravietis. Pravietis redz tālumā, pravietim iet uz priekšu, viņš iet pats un citus ved. Un te viņš ir alā. Kas ir alā? Strupceļš. Alā ir strupceļš, kur ir augsti, tumšs, drēgans, ja? Un tev ir bail, tu trīci, kad tu atnāks pakaļ. Un tagad tur ir teikts, es tagad tur rakstīju, bet nelasīšu, tas bija Samuela grāmatā, ja? Un tur ir teikts, ka bija uguns, bet Dieva nebija ugunī, nu bija tāds satricinājums, bija vētra, Dievs nebija vētrā, bija zemestrīce, Dievs nebija zemestrīce. Un visas šādas ir dabas stihijas, kaut kas tavā dzīvē notiek, nenormāls, kaut kas, un tev liekas, kur tas Dievs, kas notiek. Bet teiks, Dievs nebija tur, viņš saprat, un pēkšņi visās tajās šitās lietas, viss notika, iedomājies, kad brūk zeme, viņš alā, tur viss kustās, vai ne, es domāju, kā tas izskatās, kā viņš tur jutās. Vētra ārā, tur nezinu, kas tur svilpoja, vējš vai kā tur, ja. Viņš visu to baudīja, viņš bija pārbijies, bet visā tajā trakumā pēkšņi viņš dzird tik pazīstamo Dieva balsi. Kurš tika klausies, Eli, ko tu te dari? Ko tu dari tajā alā? Tu taču esi pravietis. Tu esi mans drosmīgais kalps. Ko tu dari alā? Kāpēc tu bīsties? Kāpēc tu esi nobaidījies? Kāpēc tu paklausīji, ka Jezebel te kaut ko melīgu pateic, un tu noticēji tam? Un viņš saka, ej atpakaļ uz savu ceļu. Ej atpakaļ. Ej atpakaļ. Ej atpakaļ. Atpakaļ. Starp citu, par šī te vieta, šis te stāsts ļoti sasaucās faktiski, ja tu uzmanīgi klausies Madabuko, tur es to tagad neizlasīju tur rakstīt, bet viņš arī teica, tad, kad viņš teica par šo ciešanu kausu, ka viņš beidz dzert, nu, kad ir laiks beidzies, ja? Tas faktiski sasaucās gan ar to pašu Eli, nu, viņam arī bija ciešana kausu, viņš dzērta tajā alā, ja, kad uz savā vietā, bet Jeremijas 30. Nodaļā, to gan minēja Madabuko, bet kā viņš sasaucās visu kopā, ja, jo viņi ir mācītāji, kas vispār savstarpēji nav pazīstami, viens ir no spāniski, otrs angliski, un viens ir no Nigērijas, otrs no Panamas. Ja. Bet tad atveram Jeremiju 3, un tā ir ļoti laba nodaļa, un tas faktiski iet kopā ar šo, ko es lasies, pēc viņa atcerējos. Ja. Jeremija 3. Nodaļa, ļoti spēcīgi vārdi tur ir. 18. Es gan dzirdēju, ka Ēfraims žēlojas. Tu esi mani pārmācījis, un es mācījos kārtību, kā iešanai jūgā neieradināts teļš. Ļauj man atgriezties mājās, tad es atgriezīšos, jo tu taču esi tas kungs mans Dievs. Tas bija par to, nu vēl par to, ko es runāju, par to, kad, nu, kad tu esi tagad dzēris to kausu, ja? Bet nu, tu varbūt jūti šīs līdzības tomēr, ja? Un tad ir 20. Pants. 20. Pants ir ļoti interesants. Vai tad man Ēfraims tiešām ir tik dārgs dēls un tik mīļš bērns, ka es viņu vienmēr atceros mīlestībā, kaut gan es viņu bieži esmu brīdinājis. Taču laikam tādēļ mana sirds tā pukst par viņu, un man par viņu jāapžēlojas. Katrā ziņā, saka tas kungs, tad, ja tu esi dzēršo kausu, ja tu pat esi nobijies salā, viņš ir, tu esi mans mīļais dēls. Visā šajā jādzird, tu esi viņa mīļais dēls. Pat kur tur arī nebūtu bijis? Varbūt viņš tevi brīdinies, tu esi kaut ko nepareizījies, iegājis, varbūt arī Ēliju tik brīdināts, bet viņš sadzirdē to Jezebels, viņš nobijās. Viņš biegājis tajā alā. Bet Dievs saka, nu, bet es tev, tu esi mans mīļais bērns, es tev palīdzēšu tikt laukā. Bet tur jau bija tāds moments, kad droši vien, kad Ēlija vispār nevarēja atcerēties, ko viņam Dievs bija teicis. Viņš bija pārbijies no tā, jo visi priesti bija nogalināti. Jezebel bija parūpēsies, ja? Un viņam likās, ka viņš viens palicis vispār, ja? Viņš bija ļoti vientuļš, viņš bija dzenāts, viņš domāja, un viņu arī tagad nogalinās, ja? Bet Dievs saka, pat ja tu esi viens palicis, es tevi izvedīšu ārā. Un te teiks, uzcel, un te ir interesants vārds, uzcel ceļa rādītāju stabus. Un nostati ceļa zīmes, un ievēro to ceļu, pa kuru tu reiz gāji. Atgriezies Jaunava Izraēla, atgriezies atpakaļ šeit savās pilsētās. Cik ilgi tu vēl šurpu turp maldīsies, tu atkritēji gara meita. Tas kungs ir devis, ko jaunu šī zemē. Sieva aptecēs vīru, tā cieši viņam piekļausies.
Tā saka tas kungs Cebots, izdzēl Dievs. Atkal lieto šo svētīšanas vārdu Jūdas zemē un tās pilsētās, kad es pārvedīšu atpakaļ trimdinieku. Tas kungs, tevis, lai tevi svētī, tu taisnības mājokli, tu svētais kalns, un tas vārds ir tev. Visiem, kas šodien tas kungs, lai tevi svētī, tu taisnības mājokli, tu svētais kalns, saka Dievs par tevi. Pat, ja tu esi dzērs kausu, pat, ja tu esi brīžam nereiz saprast, kur tas Dievs, kur kungs ir palicis un kas tev notiek. Pat, ja tu esi ne tur kaut kur trāpies, Dievs vēl saka, šodien laiks vēl, vēl ir žēlstības laiks, ja? Viņš saka, bet vispār Dievs saka, pat, ja, tu, pat, ja tādi laiki bija, viņš saka, griezies atpakaļ, jo kāpēc tas kungs, viņš saka, es gribu šo svētības vārdu, lai tev pie tevs piepildās. Un tu var teikt, tas kungs, lai mani svētī, es esmu taisnības mājoklis, es esmu viņa svētais kalns, viņš ir mani grib strādāt, viņš mani mīl, es mīļais bērns viņam, ja? Un tam līdzīgi, ja? Tur var palasīt tālāk vēl šīs te lietas, ja? Tas ir īpaši svētības vārdi jau šodien no viņa ir arī, ja? Tā kā svētības no konferences, bet principā, tad mēs varam teikt, Elijam tāpatās, viņam bija jāmeklē vecais ceļš, kas tas bija par ceļu? Tavs aicinājums. Kas viņa izved ārā no šīm bailēm, no šīs stinguma, jo bailes ir pretēja lieta ticībai, viņa sastīndzina. Ticība ved uz priekšu. Mums ir tieks no ticības uz ticību, no spožuma uz spožumu, no uzvaras uz uzvaru. Ticība ved uz uzvaru. Tur vajag drosmi, iet uz to, ko tu vēl neredzi. Ja Dievs ir teicis, bet bailes, viņas liek, tu neties uz priekšu, vot alā, vot tu esi cietumā, alā, vēl aizliek priekšu kapakmeni, un tad ir viss tums pilnīgi. Ja? Dievs saka, ej ārā no turienes, tev tur nav ko darīt, tu esi dievpriesies, tu esi īpaši izredzēts cilvēks, ej ārā no šīs alas. Atceries, kāpēc tu esi aicināts. Un tas tevi ievedīs tais svētība, par ko mēs tur runājam. Tas tev vedīs tur iekšā. Dievs saka, ej ārā no turienes. Cilvēks ir kaut kur, bet Dievs nevar tevi ar vāru izvest. Viņš tevi jāpaklaus, tevi jāiet svētām, kuram pakaļ, tevi jāpaklaus Dieva vārdām. Tikai cilvēks piepild Dieva vārdu. Cilvēks var arī pateikt, es nepiepildīšu. Viņam tāda izvēle arī ir. Ja? Eli bija satraucies par to, kas notiek pasaulē. Kas notiek pasaulē tajā laikā? Visus kristiešus iznīcinām. Mēs varam teikt, šodien arī pasaulē, teiksim, tajā musulmaņu zemēs patreiz iznīcina kristiešu. Griež rīklis, griež galvas, visi kaut ko. Ja? Un tur bija kaut kas tamlīdzīgs. Viņš bija vienīgais palicis, kas piesauc šo kungu, viņš bija jau aiz bailēm, nonāca šajā alā. Bet Dievs saka, ko tu te dari, Eli, vispār? Ko tu dari alā? Tu, kas var savienot zemi ar debesīm. Tu vienīgais esi palicis, un tu tagad arī esi ilgajai salā. Kā tu atvērs debesi, tu esi salā? Ej atpakaļ, vēl vaļā debesis, un tad Dievs sāk strādāt. Ja? Ko viņš teica, kas jādara Elijam? Elijam bija iet atpakaļ, viņam bija jāsameklē, viņam bija uzdevums. Viņš to uzdevumu bija aizmirst no bailēm. Kādu uzdevumu? Viņam bija jāsagatavo māceklis. Māceklis, kurš darīs divreiz vairāk nekā viņš pats. Tas bija Elijs. Viņam bija jāto, tas Elijs kaut kur jau bija, tas jau, viņš jau iekšēji laikam gatavojas šim tiem priesterībai. Un pēc tam Elijs svaidīja tur ķēniņus un tam līdzīgi. Ja? Un šis ir tas laiks, šis īpašais laiks, kad mums par to domā, kam Dievs man ir aicinājis. Šis ir īpašs laiks, kad Dievs jau kaut ko darīt ar mums. Mēs esam īpašā zeme, mēs zinām, ka Latvijā bijis ļoti, ļoti spēcīgs svētā gara izliešanās. Viņa nav iztērēta, tas svētais gara eļļa, viņa ir šeit, viņa ir mūsu saknēs. Mums ir vienkārši jāpaciļaukš, jāpalikt drosmīgākiem Dievā. Un mēs daudz lietas uzvarēsim bez ieročiem. Pilnīgi nekāds sagas ieročiem tur nebūs. Mūsu ierocis ir tas kungs. Mūsu kara karoks ir viņš. Mūsu cīnītājs ir viņš. Ja? Bet mums ir jāsaprot, ka mēs esam īpaši viņa bērni. Kamēr mēs to nesaprotam, kamēr mums ir bailes, mēs nevaram ieiet tajā. Ja? Un principā tas viss sasaucās kopā, gan ar šiem cilvēkiem un pilsētiem, gan par šo Goliātu, gan ko Madabuka saka, atjaunojies. Kas bija jādara Elijam, iziet laukā, viņam bija jāpēd, jāatjaunojas, un iet ārā. Ja mēs zinām, tad, kas dzirdēja Alvaras, viņš arī teica, ka tur, lai būtu svaidīts, viņš par svaidījumu runāja, ka tur ir jāspaida tā maize, tā Elija izliekt laukā, tas svaidījums, tevi jādara kaut kas. Tas nenāk, tas tagad nonāk kaut kas, ja? Ir lietas, ka tu kaut kas jādara arī, ja? Lai tas svētījums nonāk. Jāpieliek pūlis kaut kāds, drosmi jāpieliek, ja? Tā kā, tas ir tāds ziņojums no debesīm,
Ziņojums no debesīm. Tas ir visiem tiem Dieva bērniem, ko Dievs ir piesaucis pie jaunās paudzes altāra, jo mēs zinām, ka mēs visas draudzes kopumā veidojam Kristus miesu. Neviena draudze nav sliktāka par otru, katra kaut, ir kaut kā miesā kaut kāds orgāns. Tāpēc nevaram mēs nu, nolikt kādu citu draudzi, bet mums jāticies ar cieņu, bet mums ir jāzina savs status. Jo bieži vien es kā parasti saku, kad mūsu jaunā paudze, mums, kā parasti mums ir, prasa tev, kur kādu nepatīk, saka, man jau nav problēmas ar viņiem. Viņiem ir problēmas ar mani parasti. Pareiz. Visiem, nu, lielākoties ļoti daudziem, daudziem problēmas ar jauno paudzi. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs esam savādāk. Mēs runājam savādāk, mēs izturamies citādāk, un vēl kaut kas, un mūs uztver savādāk. Mums nav problēmas būt nevienā bazi, ne otrā, trešā, ceturtā, mums principā, nu, mēs būtu nepāriesim uz to draudzi, bet pabūt tur kā dievkalpiem kaut ko, vai, nu, mums nav problēmas. Ja, bet problēma ir tad, kad mēs sākam lūgt garām, mēs tur sakām, ka mēs ejam pret lāstiem, ka mēs nebaidāmies no kaut kādām vētriem, mēs apturam vētrus, nu tad sākās, nu, ko viņi te dara, ja? Bet tev jābūt tam, kas tu esi. Dievs tevi radījis par acu zīlīti. Tu nevari kļūt par aknu Kristus miesā, saprot? Nu, tu neesi aknu. Nu, tu tur rādi, no aknas tādas zīlītiem tur spīd ārā tagad. Dievs saka, kur tu aizgāji? Kur tu tur sēdi? Nu, ja tu esi asins vadiņš, es tās domāju, nu, varbūt tu var tā pastaigāt no vienu puses uz pa tiem asins vadiem kaut kur, ja? Bet ja tu esi kaut kas tas ļoti konkrēts, nu, briesmas, pēkšņi, tur kaut kur mati sāk saurā augt tā, es nezinu, kur kaut kur, no pirkstu galiem ārā, mati tāda. Tāpēc pavisam jocīgi izskatīsimies, ja? Jo Kristus ir miesa, Kristus miesu veido draudzes, līga viņas, ja? Draudzes veido to visu to miesu, ja? Tāpēc mēs nenoliksim citas draudzes, bet mums ir jāzina, kas mēs esam, mums jābūt tajā vietā, kas mums ir jāizdara. Jo bieži vien, teiksim, es arī šorīt runājos, iedomājos, ja cilvēks, teiksim, esam armijā, Dievs saka, jūs esat mani armija arī. Viņš ir kara Dievs arī, kāds kara, viņš ir miera Dievs, bet lai būtu miers, reizim jāizkaro, lai būtu miers, ja? Un viņš saka, jūs esat mani karavīri, sargi uz mūrē. Tad iedomājies, taču armijā ir dažādas nodaļas, vai ne? Nu, vismaz es dzirdēju no savu vīru, es tur neesmu bijusi armijā tā. Bet ir, kas saka, celtniecības nodaļas, ir kā strojbats, kā reiz krēc krieviski, ja? Ir kaut kādas tur sapiera rotas, ja? Ir kājnieki, ir strēlnieki, ir lielgabalistiem, kā viņas tur sauc, ja? Nezinu, kā viņas tur izsauc. Ir tie, kas ar lidmašīnām, tur gaisa, tur ir kaut kāds. Ir kaut kādi desantnieki, un ir tas specnāz, ko saka, ja? Nu, tas speciālie karavīri. Nu, saproti, tas, kas ir tajā strojbatā, viņš ceļ ar čelli strādā. Nu, viņš ceļ kaut ko atjauno ar ķerru, iet viņš ar lāpstu kaut ko dara, bet viņš ir vajadzīgs, lai atjaunot kaut ko, ja? Bet viņš nav specnāz. Tāpēc, ka specnās pieiet pie viņa ķieģelīša, kurš tur krāmēs, un kad doda roku, tad 2-3 ķieģeli plīst. Viņš neko neceļ, viņš otrādi viss izdara, ja? Un kad tas, ja domājies, ko domās, tu ebat tagad karēvs, ko tu tie maniem ķieģeļiem dari? Ja? Mums ir grūti saprasties reizēm, ja es par to runāju. Ceļš runa par to. Mēs esam mērķēt kaut kādām lietām, un to, kur mums ir jābūt, to nosaka Svētais Gars. Viņš ir diriģents. Viņš ir diriģents. Tāpēc, ja cilvēks kaut kur kādreiz kaut kur, nu, tu tikai nesaproti, ja man arī tā bija, teiksim, ja? Es varu paliecināt. Es kādreiz savā laikā mēs sākām celt dzīvības avotu. Viņa bija jaunās paudzes draudze, 5 gadus. Un pēc tam draudze dzīvības avots izgāja no jaunās paudzes. Mana sirds noskuma. Es biju iedēstīt jaunā paudze. Man viss patīk, kas notiek dzīves avotam, viss patīk. Viņi ļoti līdzīgi mums ir. Bet man vilka uz jaunā paudze. Es esmu no turienes, es neko nevaru izdarīt. Man var pārmest, runāt, rāt, nolikt. Es esmu no turienes. Un godīgi sakot šodien, man nu patās 26. novembrī, 2 dienas atpakaļ, palika 25 gadi, kā es atgriezos jaunajā paudzē. Un es esmu laimīgi pa visiem šiem gadiem, ka es neesmu aizgājis prematurienes. Mana draudze izgāja laukā, un man tā kā alā, es atgriezos, kā Eli atpakaļ, uz veco ceļu. Es atgriezos atpakaļ, un es esmu laimīgi. Es esmu laimīgi, ka es zinu, kur man jābūt ir. Es nevaru, man patīk, es varu redzēt uz baptistu, baznīcu, uz luterāņu, uz dzīves avotu, uz vasaras svētkiem, uz visiem. Es viņus cienu, bet tā nav mana vieta.
es tur, es nezinu, kas tur jādara, kas nav jādara, es nezinu, man šeit, man vajag būt šajās konferences, man ir jābūt tādās lielās slavēšanas vietās, man ir jābūt, citam vajag klusu, man vajag skaļi. Es esmu radīta, man patīk tā vide, man patīk dejot. Nu, ir vietas, kur nedrīkst, kur neatzīst dejošana, man patīk. Man valdzina tas, man velk tas, tā ir mana vieta, es tam esmu radīts. Nav jēgas man nosūdīt, es tam radīts, tas arī viss. Mums vienkārši jāsaprot, ka mēs katrs esam dažādi, vai ne? Bet ja tas, kas tu esi, tev jāzina, kas tu esi, tas ir ļoti svarīgi. Jo tev tajā vietā, kur tu pietrūksi, tur kaut kas pietrūkst, ja? Un es esmu priecīgi, ka es esmu šodien šeit. Bet tajā pašā laikā es esmu ļoti pateicīgi Mārim un Martai Kalniņiem, kas šodien ir dzīvības avotu mācītāji. Jo viņi bija tie, ar kuriem es atgriezos. Marta bija mani kaimiņiem, un viņi tur tā sanāca, ka viņi, es ticu, ka viņi pa maniem lūdzu, un viņi lielu arta vielika tajā, lai es kļūtu par divu bērnu. Un es esmu ļoti pateicīgi. Bet es nevaru būt tur, kur viņus Dievs ved. Es ticu. Kad, nu, es nesaku, ka tas nepareizs ceļš, bet tas nebija mans ceļš, ja? Un tāpēc Dievs šoreiz šīs te ir tādi laiki tagad, sarežģīti laiki, gan pasaulē, gan garīgi visādi, jo ir pēdējā laika ir vienlaicīgi, ja? Un visas šīs zemestrīces, visas šīs te kara lietas un viss tas viss liecina, kad ir kaut kādi tādi īpaši laiki. Un lai mēs būtu pasargāti, mums jābūt tur, kam Dievs mūs ir radījis, jo viņš mūs ir sen jau sagatavo šīs lietas, ja? Efeziešos teikts. Mēs esam īpaši Dieva darbs, īpaši Dieva darbs, īpaši Dieva darbs, kas radīts Jēzu Kristu, labiem darbiem, ko Dievs jau iepriekš sagatavojas, lai mēs tajos dzīvot. Mums tajos jādzīvo, un tas ir Dieva nolikums. Amen! Amen! Saka, es esmu Dieva darbs, radīts Jēzu Kristu, labiem darbiem, ko Dievs iepriekš ir sagatavojas, lai es tajos dzīvot. Un paldies Tev, kungs, ka Tu mūs esi atradis, ka Tu mūs esi dzemdinājis, ka Tu mūs esi pieaudzinājis. Un, kungs, palīdz man sadzirdēt tagad, kur tagad manas ceļš ir, kas man tagad jādara, ja? Kā Tu gribi izmantot manas dāvanas, kā Tu gribi izmantot manus talantus. Jo tas viss ir Tavs, kungs, tas nav nekas mans. Es neko pats nevaru bez Tevis. Šādām lūkšanām jāsākas, ja? Un tev jāprovietoja, es eju laukā no savām alām, es eju ārā no saviem, es nolieku nosis uz šos kausus, es vairs nedzēršu šos kausus, Jēzus vārdā. Ja? Man ir cits laiks, jauna sezona, nenokavē laiku, jauna sezona. Amen. Un jautājums, Egils, kaut ko negribēja padalīties no konferences, ko tu dzirdēji? Tāds domīgs sēdi. Ir tev kas tāds, ko tu sadzirdēji, ko tu gribētu padalīties? No tā, ko es runāju, varbūt kaut ko es neteicu, vai Eduards, vai Andrejs, kas tur bija? Kas vēl grib? Kati, vai kas grib pateikt kaut ko? Kaut ko īpaši dzirdēt? Nu, es savas lietas tā kā pateicu, bet varbūt ir vēl kaut kas. Īsi pateikt. Negribat? Visi grib, lai es tikai runāju, ja? Jā, man saka, jā! Egil, nenāks pateikt kaut ko, ne? Jā. Ja. Edvard, negribēja pateikt kaut ko klāt? Ne? Nu, labi. Nu, tad es gribu teikt tā, tu uzskati, ka tu esi īpašs cilvēks, ja? Nu, lūk, tad tu varētu sagatavot savu upuri. Un mēs varētu uzlikt tagad to slavēšanu, ko mūsu slavēta arī tur slavēja. Un, nu, pēc tās slavēšanas mēs upurēsim, ja? Atvērsim. Ko nozīmē upurēt? Atvērt debesis. Ko nozīmē desmitā tiesa? Atvērt debesis. Izprovēt Dievu, vai viņš neatvērs debesu logus. Tie noslēpumi, tie brīnišķīgi noslēpumi no Dieva, kas mums ir doti, ja? Tā kā es tagad lūgtu, varbūt varam bišķi nocēst gaisnu, nav tik košs, un uzlikt to atmosfēru, kāda bija konferencē. Tātad 21. Novembris rīts. Ja, ļoti jauki. Ļoti labi. Nē, šitie derētu visu noskatīt. Es tā ļoti gribētu, ka tā ir. Un tas būs svētīgi. Pēc tam noliksim upuru. Tur savu upuru un domā par to, ko es teicu. Varbūt bija kaut kas, ko es, nu, ko es pateicu tieši trāpīju tavā dzīves situācijā. Varbūt tev tāda situācija nav, bet tev ir kaut kāds vārds par nākotni, jebkurā gadījumā. Upurē par to!
balu, viss gods kļuva tikai tev, Jēzu. Alleluja! Души царствует, на небе во славе силы мудрый, любящий всемогущий Бог. Наш Бог всемогущий царствует, на небе во славе силы мудрый, любящий всемогущий Бог. Yeah.
Dievs stiprais, svētais, taisnīgais. Caur Jēzus asinīm mums dotā uzvara. Caur viņa asinīm mums dotā uzvara. Слава, ты Господь Бог,
Sāpēs kā!
Riva mama la yama corrida cada